Re, viss ēters ir te! Vairāk nekā 1,5 simta avāriju, 3 bojāgājušie, 6 cietušie. Šāda un līdzīga informācija pagājušajā nedēļā teju ikdienu parādījās ziņās, apkopojot negadījumu norises uz Latvijas visai sniegotajiem ceļiem. Savukārt Ziemassvētku vakarā un pirmajos Ziemassvētkos kopā reģistrēti 247 ceļu satiksmes negadījumu, kā arī 28 tajos cietuši cilvēki. Kādi ir iemesli tik lieliem skaitļiem, to skaidrosim sarunā ar Valsts policijas satiksmes drošības pārvaldes priekšnieku Juri Jančevski. Sveicināti! Labrīt! Labrīt! Sniegs tomēr nav jau pirmo nedēļu. Es domāju, ka zināmas iemaņas ir noslīpējušās. Pieredums vajadzētu būt iestājies. Tomēr avārija un cietušo skaits ir tāds visai iespaidīgs. Kas pie vainas jūsu skatījumā? Laikam var teikt, ka šajos Ziemassvētkos krietni vairāk ir reģistrēto negadījumu skaits. Kā iepriekšējā gadā, tas laikam to var attiecināt uz šiem sniega apstākļiem, uz šo masveidu sniegšanu, nu, un laikam tad galvenais iemesls šiem negadījumiem ir tomēr šis te pieredums, kas vadītājiem nāk līdzi no vasaras sezonas. Tas ir atbilstoši ātruma, nepareiz ātruma izvēle, ņemot vērā šos te visus ceļa meteoroloģiskos apstākļus, nepareiz izvēlēt distanci un tam līdzīgi. Tātad arī distanci no svara, protams, un tieši tāpat kādas citas fizikālas mērvienības, kas jāņem vērā rēķinot slīdes iespējams. Jā, to var tā arī tulkot. Mēs zinām, ka diezgan populāra ir arī agresīva braukšana. Kā jūs teiktu, vai ziemas apstākļos šis termins arī iegūst vēl citu jēgu un citu segumu? Un cik daudz ir nācies saskarties šādos laikapstākļos ar tādu kā agresīvo braukšanu? Agresīva braukšana arī izpaužās tieši ziemas apstākļos, atsevišķos gadījumos, kā piemēram šī te mākslīgā sānklīdes radīšana, kas ir kvalificējama kā agresīva braukšana. Un tieši ziemā un šādos apstākļos tas ir īpaši novērojums, ko arī liecina pārkāpumu skaits. Un īpaši tas notiek rotācijas apļos vai arī lielveikalu stāvākumos. Tā ir tāda zināma problēma tieši ziemas apstākļos no atsevišķu vadītāju grupas. Ja vēl runājam par prasmēm, kādas ir autovadītājiem, jūs teicāt, protams, ka vasaras iemaņas vēl, nevis vasaras pieredums ir saglabājies, vēl nepārslēdzoties īsti uz ziemu, bet vai ir pietiekamas šīs iemaņas, vai par to kaut ko policija arī var spriest, vai tas ir tās drošas braukšanas eksperti jautājums, cik daudz vispār protam, mākam un esam gatavi savu spēkratu valdīt šādos ziemas apstākļos, kad tie pienāk? Tā laikam vairāk tomēr es gribētu pateikt, ka tas pieredums no vasaras nāk līdzi un ne visi vadītāji izmanto savas iespējas pārbaudīt šādās apstākļos, jo tādas iespējas mums pastāv, ko arī piedāvā šis biķernieku trases poligons un citi tamlīdzīgi. Tā kā es domāju, ka vairāk ir daudz nav pārbaudījuši savas iespējas, savas automašīnas iespējas un tur ir tā problēma rodās. Runājot vēl par pārkāpumiem attiecībā uz alkoholu un apreibinošo vielu lietošanu, cik tā aktuāli tas ir bijis brīvdienās, ko policija ir konstatējusi? Brīvdienās no 24. Līdz 26. Datumam ir aizturēti kopā 45 dzērēju šoferi. Tas ir apmēram tikpat, cik iepriekšējās svētkos. Tā kā var secināt, ka joprojām ir daļa vadītāja, kas svinēšana apvieno braukšanu. Ja skatāmies uz priekšu, tad šīs, ko mēs saucam par starpsvētku dienām, taču dažiem tā ir tāda vienota svētku sezona, Ziemassvētku un jaunais gads. Kādi ir policijas plāni ieceres, kāda veida, cik plašas, cik stingras kontroles veikt, arī skatoties jau uz gadumīs svētkiem? Līdz pat 3. janvāram mēs turpināsim strādāt tādā pašā pastrādātā režīmā, kā arī Ziemassvētku brīvdienās. Un tas nozīmē, ka mēs ikdienā būsim mazliet vairāk darbinieku skaits ielās nekā parasti. Un noslēgumā, jā, varbūt vēl atgādinājums, ieteikumus no jūsu puses visiem, ņemot vērā jau aizvadīto svētku pieredzi, lai tā statistika būtu labāka. Kas varētu palīdzēt? Laikam jāatgādina, joprojām iepriekš arī teiktais, ka pie šādiem apstākļiem tomēr braucot, ievērot šo ātrumu, ievērot distanci, izbraukt laicīgi, izbraukt ātrāk un neradīt uz ceļa šo te, varbūt šīs riskantās situācijas un jebkurā gadījumā nekur tie svēti nepazudīs un tādā veidā mēs arī pasargāsim gan sevi, gan arī pārējos ceļu satiks dalību.